Šodien dosimies vēl mēģināt apmaldīties. Ir vēl daudz zāles, ko jāredz. Un vēl mēs dosimies uz Hot Springs, kas ir termālie ūdeņi. Es pat nezinu, es aizmirstu kā latviski runāt. Tik maz sanāk latviski runāt. Es jau dzirdu pats, ka es runāju tā kā pilnīgs antiņš. Nogurums mazliet ir no tā, ka maz gulēts un odi visu laiku kaitina. Tur nav odu tīkls istabā. Un editot sanāk bišķi vēl, tad mēģinu katru dienu vienu video izlaist. Bet sajūsma nav zudusi. Šī valsts nebeidz pārsteigt. 2 dienās ir vienkārši tādi brīnumi bijuši. Un tās debesis un tas mēnesis. Mīlu šo valstu! Esam ieradušies Mērķaķalā. Pilns ar bērniņiem, laikam šodien ir ekskursija diena. Bet izskatās, ka varētu būt diezgan iespaidīgi. Vēl nevienu mērķiķi gan neredz. Es ceru, ka tas nav tikai nosaukums, jo es gribētu redzēt daudz mazas mērķiķīšus. Mazliet tomēr pārspīlēts ar to budu daudzumu. Simtiem tās budas šeit ir. To glorificēšanu īsti nesaprotu. Man liekas, tās nebija īsti budas idejas, kad ir jāglorificē viena persona un jāvest viss materiālā, zeltā un tādā garā. Bet varbūt es neko nesaprotu, es nezinu. Bet aldi diezgan iespaidīgi. Un vēl viens. Vēl viena buda. Un vēl. Simtiem viņas te ir. Cik daudz darbs, lai uztaisītu budas statu. Viņš taču bija viens, nevis simtiem. Es sasniedzu salas galu. Nevienu mērķiķi neesmu redzējis. Viņi teica, ka jo ir. Baigi gribēs redzēt mērķiķīšus. Bet varbūt kaut kur citur. Turisti diezgan daudz šajā alā, bet neviens rietum turists. Mēs bijām vienīgie baltie turisti. Visi vietēji jau gribēja fočēties ar mums. Tas bija tā jauki. Piepilda mūsu uzmanības trūkumu. What a specimen. Tomēr ir mērķiķis šeit pa laimi. Maz ģimenīt. Ejot ārā. Cik tieši daudz ir sataisīts tās budu statujas un viss ir apzeltīts. Tas ir neiedomājami. Taizemē bija šausmīgi daudz, bet te jau tu es pat neesmu galvenajā pilsētā vēl. Es kaut kādā vienkārši vienā no šīs valsts pilsētām un ir tik daudz budas statujas un gravējumi klintīs. Un viņas ir milzīgas viss un tik daudz stūpas. Jā, ir ļoti iespaidīgi. Protams, tās budas statujas. Bet viņi pats arī ir milzīgi. Un iekšā ir vēl arī sikspārņi. Un viņi ir pa brīvu. Otrā nebija ne tik iespaidīgi. Un tur bija jāmaksā. Tas vien pierāda to, ka cilvēki jau sāka uzzināt, kā pelnīt no turistiem. Un taisīt turistu lamatiņas. Mūsu mazā grupiņa atkal ir vienīgie baltie cilvēki šeit. Tas piedod tādam tai unikālai sajūtai, kad nav pilns ar turistiem un fočukiem. Mēs esam pirmie.
Nu, ne pirmie, bet... Un visā, lai ķirsītu pa virsu pašā augšā. Tā varētu ļoti skaisti skats. Esam ieradušies pie termālajiem ūdeņiem. Pēdējais apskats vēl bija, kas drīz jau paliek tumšs. Cerams, ka būs jauki. Mazs tirdziņš pa ceļam šeit. It's like a jacuzzi, it's had this jacuzzi, and the temple is right here, and the moon is right there. I love this country, man. Šādas vietas citur, man liekas, nevar atrast. Peldies pie tempļa, Klīns. Un neviens turists. Tikai vietējie.